Šis ir 34. sigadējais kongress Latvijas zaļajai partijai. Zālē gan arī citu partiju biedri. Zaļā partija ir viena no tām, kas veido apvienoto sarakstu. Pēc uzrunām par sasniegumiem, mērķiem, vidas aizsardzību, tautsaimniecības attīstību un Latvijas drošību, tieši par apvienoto sarakstu iemanējās Jānis Lediņš. Tas tomēr būtu uzdevums apvienotam sarakstam, tomēr beidzot publiski pateikt, kāda tad ir politiskā ideoloģija, ko apvienotais saraksts vispārībā piekopa. Partijas priekšsēdētājs Edgars Tavars mums skaidro, ka apvienotā saraksta mērķis ir sabalansēt. Mūsu kolēģis runā par kopīgiem mērķiem, un tur absolūti, es domāju, ir viss skaidrs, ja kāds nav paņēmis partijas programmu un izlasījis, tā jau ir šī cilvēka, zinām, atbildība un, vispirms, arī mana atbildība. Apvienotā saraksta reitings bijis svārstīgs. Latvijas televīzijas SKDS aptaujā martā parāda, ka, ja rīt būtu vēlēšanas, par apvienoto sarakstu balsotu 4,9% aptaujāto. Reitinga samazināšanos Latvijas zaļās partijas priekšsēdētājs skaidro ar vēlētāju svārstīgo dabu. Pa mums balsoja cilvēki, kur gaidīja ātras un zibenīgas pārmaiņas. Jāsaprot, ka šīs ātrās pārmaiņas jūs vienā dienā nevariet cilvēkiem nodrošināt. Tas ir garš, rutīnisks, sistemātisks darbs. Kongresā tika runāts arī par Eiropas parlamenta vēlēšanām. Raimonda Bergmaņa vārds izskanēja kā labs kandidāts Eiropas Savienības aizsardzības komisāra amatam. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.